Vakar dienas netīrie trauki. Grupa Dzels Vilks vēl tikai mēģina, kā skanēs vēlāk koncertā, bet sanākušajiem svētku apmeklētājiem jau par visu ir milzu prieks. Daudziem šī ir mīļākā grupa un tikšanās viens no gada lielākajiem notikumiem. Ja, un viņa grib uzdāvināt savu zīmējumu. Oi, paldies! Jā, viņa kā autrējas, bet tā bija viņa sāpnis. Man patika, ja dziedāt līdzi. Vai es kajāk dziedāt līdzi? Ļoti svarīgi, ka cilvēki tiek ievērot un tiek iekļaut. Daži ļoti lieli fani tieši cilvēki, kuriem ir grūtāk varbūt apmeklēt koncertus, bet viņa prieks un mūsu tā tieši komunikācija tāpēc nav mazāk vai lielāk. Jā, tā cilvēcība tā ir, man liekas, pats svarīgākā pasaulē. Ujā, ujā, nekri vilki, ujā, ujā! Mēs jau esam viens mazs zariņš no tā visa lielā. Rūpju bērns. Pasākums, kas tā teikt vieno parāda mūsu. Mēs tādi esam. Jaunieši ar lielu prieku iesaistās piedāvātajās radošajās aktivitātēs. Mēs pārstāvam Latvijas Nacionālo mākslas muzeju, un mēs esam absolūti brīvi. Pirmo reizi pasākuma taisu putni, man patīk putni taisīt. Šogad Bike Force pasākums ir. Tu jūtīsies vakar noslēgumā izcili? Izcili. Būs izcili, ideāli. Svētkus rīko Ieva Rosne, Kristara mamma. Viņa ļoti vēlētos, lai arī Kristaram pēc skolas beigšanas būtu sakārtota dzīve. Darbs, ko viņš var darīt, aktīva ikdiena. Viņš ir mans iedvesmas avots, jo es tā kā dzīvojot ar viņu ikdienā kopā, es jūtu, ka viņam ārkārtīgi pietrūkstās prieks un tie pasākumi, kuriem viņš arī iet un būt daļa no pasākuma. Mēs vecāki vienmēr esam nolikt tādā lūdzēja lomā. Un tas tā situācija jau pat par sevi ir smaga, bet ka visu laiku ir jāiet un jācīnās, tā kā jāpierāda kādam ar tā birokrātiskā nasta ir ārkārtīgi smaga. Daudzi svētku apmeklētāji ikdienu pavada dienas centros vai ģimenē, jo garīgā rakstura traucējumu dēļ viņi ir kā mūžīgie bērni. Toties no viņiem var mācīties bezgala patieso spēju priecāties un būt patiesiem ik mirkli. Aiki Inciborša Pickis, Latvijas televīzija.